Varbūt esi policists? Policists? Ko tas prātīgi? Ko tas kādīs? Pašam tas būtu tā kā jebkurai profesija. Būt neatlaidīgam, radošam, kreatīvam, ar humoru izjūtu, stipram. Kas vēl? Vēl visu. Iekšīgs labums! Paskatāmies, kas tas par priekšmetu. Tā pagaidīja tā. Lai piedi! Tas, ko visi te nesauca, daudz ko ir sauca.